Tātad labu rītu visiem puiši un meitenes, rekur jauna diena, jauns rīts un jaunas lietas. Redz, kur mums ir pira panelīši jumtam. Atkal mums ir jaunās idejas. Redziet, kur ir pira panelītis jumtam. Lūk, un no šitā panelīša mēs uztaisīsim baigi foršo jumtiņu vienam stilīgam objektiņam, ko es jau savā kanālā rādīju. Laikam viņš kaut kā saucās jauns projekts, jauna ideja, kaut kāds jauns objekts, neatceros. Tā kā lūk, redz, kur mums ir iegādāti jumta panelīši šodien. Lūk, un dodamies pie sevis uz darbnīcu ar jaunām labām lietām un taisīsim augšā vienu stilīgu objektiņu. Vēlāk atkal būs video, kur es visu parādīšu būvēšanas procesu.